mīļais mans un romantiskais draugs. Bet man liekas šajā spēlē viens par tevi gudrāk spēlē, un tas ir viens cits. Runā viņš par tevi trīsreiz mazāk. Tas ir viens cits, viņš ir cits, un tāpēc tev ir jāatkāpjās. Romantiskās sāpes, kas tev sirdī rāpjās. Tev ir jāatkāpjas, tev ir jāatkāpjas, jo par žogu rāpjās dvēselē man cits. Bet ja tev mīļais mans un romantiskais draugs, tad tev būs daudz gudrāk spēlē, tā kā protas svešais spēlē, tā kā bija procents.